jo trešdiena ir mazā piektdiena. Tā bija tas interesantais, ka es viņu tieši tādā veidā izglābu, jo man nebija citur, kā viņu paņemt. Es varētu būt pantēra. Mani sāca Anda Čakša. Es gribēju kļūt par bērndārza audzinātāju, tieši mūzikas audzinātāju. Man laikam nav tāda viena iedvesmas persona, bet es iedvesmojos no sievietēm, kas ir daudz sasniegušas dzīvē. Es teiktu Kristīna Lagārda, man liekas tāda personas, ko skatīties, tāpat arī Sofija Lorēna. Tur ir tā, ka es varētu būt pantēra, jo man ir pietiekami daudz plēsēja, un reizēm es domāju, ka netik daudz dzīvnieks kā putns vai nu dzērve, jo man ļoti patīk, kā viņas dejo un cik viņas graciozi izskatās. Atslēgu komplekts, kosmetikas maks, tur ir ļoti daudz dokumentu, man liekas, ka kaut kas no tā varētu noderēt. Ir vairāki rakstāmie, ir elektroniskā pierakstu grāmatiņa, maks parastais, un tad ir vēl visādi nieciņi. Man, kas interesanti, man ir, es reizēm atrodu kaut kādu meitas rotaļlietu. Vai nu tur ir sprādzīte, vai tur ir zeķe, vai kaut kādas tādas lietas arī reizēm parādās. Es saprotu, ka tie ir tādi mazie sveicieni. Ja kaut kas nav izdarīts laikā, es tiešām ļoti vērtēju savu laiku, un es kļūstu dusmīgi, ja man ir apsolīts izdarīt laikā, un tas nav izdarīts. Par nepadarītiem darbiem es mācot nebūt uzreiz tik dusmīga, noskaidrot apstākļus, jo nu, tur tomēr reizēm ir apstākļu kaut kāda ietekme, bet jā, nepadarīti darbi. Tad laikam visvairāk lasīties man ir Pēters Hēks. Nodevu piena un krēma burciņas. Tie bija laiki, kad varēja nodot stikla pudeles citādākā šobrīd, un es diezgan labi sevi atceros ar to maisiņu. Dodamies uz tukšās taras nodošanas punktu, 10 kapeikas par krēmburciņu, 15 par piena, un tas bija legāli iegūts ieņēmums. Spēja uzņemties atbildību, godīgums un humora izjūta. Droši vien, ka tāda klasika būs limuzīns Jāņaks krāsā un Emīli Nedarbi. Pēc biespienu plācenīšiem, laba noskaņojuma, saules, mazliet mīgainuma, mīlestība, spēja saprasties ar sev tuviem cilvēkiem un draugi no nodevības. Es gribētu iemācīties labi rakstīt, un vēl es gribētu iemācīties kaut ko no tehnoloģijām. Man garšo dateles. Tas man no bērnības ir. Es neatceros, kā tas bija, bet mūsu tajā konditorijā bija dateles, un es biju nopirkusi kilogramu dateļu, un es viņu kaut kā biju pievarējusi. Un joprojām man tas ir viens no mīļākajiem mēdieniem. Trešdiena, jo trešdiena ir mazā piektdiena. Savs šarms ir piektdienai. Un tiešām trešdiena ir kaut kāda tāda sajūta, ka nedēļa nolūst uz otru pusi. Es esmu gan lekusi, gan lidojusi. Tā ir diezgan, ir bijuši tie sapņi, kur tā ir ļoti laba sajūta, un ir, kur tas ir tāda ar bīstamu sajūtu. Man ir tāds sapnis, kur es glābju cilvēku no brūkošas mājas, un to cilvēku glābju ieliekot telefonu maisiņā. Tas interesantais, ka es viņu tieši tādā veidā izglābu, jo man nebija citur, kā viņu paņemt. Nu, zini, ka pareizā atbilde ir sevi pašu, bet droši vien, ka man meita ir tā, kura šobrīd ir princeses lomā. Apgūt ātri jaunas lietas, runāt uzreiz tajā valodā, kur tu esi, un regulēt laiku. Man bija atvasinājumi no uzvārda. Mani skolā sauca par Čačiņu. Tie vairāk ir ar sevis pārvarēšanu. Tas, ka izdodas praktizēt rīta vingrošanu, kādu posmu katru rītu, tad es esmu ļoti lepna ar sevi. Es nopirku sev spilvenu, bet es nopirku lielu un mīkstu. Es reāli esmu priecīga par to.